Nē, nu, demokrātija, kā teica klasiķis, labāks nekas nav izdomāts. Jā, bet nu, katrā ziņā mans uzskats ir, ka arī dažādi disputi ir jārisina. Nu, katrs, protams, to risina pēc sava intelekta līmeņa, teiksim tā. Un man tas neatstāja labāko iespaidu, un es domāju arī, ka daudziem par Latvijas valsts, tātad sevišķi ārvalstīs, kas ir nu, nerad tas labāko iespaidu, kā Latvijā. Bet varbūt citās valstīs notiek tieši tāpat, nevajag teikt, ka pie mums viss ir sliktākais. Jums šķiet, ka deputātiem Jurašam un Strīķei, nu jau arī ministram Bordānam, ir ar intelekta līmeni problēmas? Nu, to lai izlemj citi Nē, cilvēki, bet es jūsu neapšaubu, bet viedoklis. nu, katrā.